Ants sākumā ļoti trāpīgi teica par šo te mīlestību. Es biju ne tikai projekta vadošā pētniece, bet arī projekta koordinātora, kas mēģināja vēlāk jau kopā ar Rasu Lauvu. Paldies Rasai, sveicieni, sūtam visus sirsnīgus. Mēģinājām arī šos te tīklus nu, savīt. Un faktiski es tagad sēžot un klausoties kolēģu teikto, padomāju, mēs taču varējām šeit būt arī tādi diezgan nikni viens uz otru, bet laikam šo gadu, divu gadu laikā, mēs nereiz ne par ko tā nopietni nesastrīdējāmies, nebija kaut kādas nopietnas domstarpības, kā varēja taču būt, ka šie divi gadi kopējā darba mūs atsvešina vairāk nekā savieno, bet nu, ļoti man likās pašsaprotam, bet tomēr jānovērtē, ka tas nav pašsaprotam, ka, man liekas, mums ir izdevies nu, spērt soli uz priekšu tajā savstarpējā sadarbībā un savstarpējā tīklošanā. Šitas nestrādā. Aizgāju. Jā, tā tad svarīgi ir vēl viens komentārs, ko izteica moderators, ir par šo te Covid pandēmijas faktors. Mēs projektu sākām plānot pie datorekrāniem, un mēs visu projektu īstenojām pie datorekrāniem. Ļoti nedaudz tikai pēdējā gadā rodot iespēju klātienē tikties, un faktiski, kāpēc mums tās mīlestības plīvurs ir, jo mēs šī ir viena no pirmajām reizēm, viena no pirmajām nedēļām, kad daļa no mums tieks klātienē. Līdz ar to daudzas no šīm sejām es esmu redzējusi tikai caur diviem ekrāniem, un esmu ļoti priecīgi paspiest roku un sasveicināties klātienē. Tas no vienas puses radīja problēmas, protams, viss bija ciet, arī bibliotekas, arhīvi, klātienes apmeklējums daudziem kultūras notikumiem bija iespējams tikai attālināts. Lauka darbs varēja notikt attālināti caur telefonu intervijām, un Zoom bija mūsu mīļotais sabiedrotais. Tas, protams, arī varbūt radīja zinām atsvešinātību, bet man gribētos teikt, ka bija arī tie pozitīvie efekti, un viens no tādiem, nu, varbūt mēs kļuvām elastīgāk sadarbībā, droši vien mēs ietaupījām arī diezgan daudz laiku, kas ir tāds blakus efekts tam, ka mēs netikāmies klātienē un kaut kādos aspektos bijām produktīvāki. Bet, man liekas, būtiskākais tāds blakus efekts bija tieši komunikācija. Mēs bijām spiesti daudz vairāk domāt par komunikāciju, un mēs arī paši kultūras akadēmijā ar savu komunikācijas departamentu pilnīgi noteikti nu, pacēlām zinātnes komunikāciju jaunā līmenī, un esam priecīgi, ka arī partner institūcijas atsaucās mūsu mēģinājumiem, gan veidot ierakstus kopīgajā Facebook lapā, gan dažādas digitālās vizītkartes taisīt, gan komunicēt konferences, kas bija attālināti, un dažādas lekcijas ierakstīt video un tā tālāk. Bez pandēmijas es domāju, ka mums nebūtu mājaslapā šobrīd šāda sadaļa zinātne runā, kur, kā jūs redzat, ir diezgan daudz rimbulīšu, un kur arī ir ļoti palīdzējuši un iesaistījušies arī studējošie, veidojot šīs komunikācijas aktivitātes, gan Spotify, gan YouTube video, gan dažādas lekciju ciklus. Un man liekas, ka nu, tas ir tāds varbūt lielākais iegūms no pandēmijas. Par tām sinerģijām, jeb kā kolēģis ir precīzi teicis, krusteniskā tuvināšanās savstarpējā, kas ir notikusi šī projekta laikā, es nestāstīšu par tiem daudzajiem individuālajiem rezultātiem. Atskaites mēs apkopojam un gatavojam, un ja pareizi atceros, tad tur ir tūp pie 200 rindiņām ar dažādiem projektu rezultātiem, gan monogrāfijām, gan sīkākām lekcijām un semināriem un dažādām apmaiņām un publikācijām, protams.
bet mēģināšu uzsvērt tikai dažus piemērus no tiem, kur ir notikusi tā krusteniskā tuvināšanās. Viens, ar ko es sāku, ir notikusi tāda ļoti, manuprāt, veiksmīga sadarbība savstarpējā tādā projektu menedžmenta ziņā. Mēs arī ļoti daudz ko viens no otra esam mācījušies šajā laikā, gan par to, kā budžetus pārvaldīt, gan dažādas tādas praktiskas menedžmenta lietas, šīta iepriekš minētā kopīgā komunikācija, kas ir atvērtie dati un kā pārvaldīt datus. Ir ļoti daudz tādas iestrādes, kuras mēs varēsim izmantot tālākajos pētījumu projektos. Otrs aspekts ir sadarbība akadēmiskajā darbā ar studējošiem. Ne tikai ir ļoti daudz dažādi rezultāti integrēti studiju procesā un studējošie ir piedalījušies gan komunikācijā, gan pētniecībā, bet viena no tādiem tēmām un apakšprojektiem, kas bija ļoti būtisks un kur tiešām notika cieša sadarbība starp visām iesaistītajām institūtām, bija tas apakšprojekts, par ko mēs vēlāk dzirdēsim daudz sīkāk, ir par pētniecības un mākslas sinerģiju. Un tas ir saistīts arī ar to, ka mums ir kopīgā profesionālā doktora programma, kas prasīja izstrādāt dažādus metodiskos materiālus, domāt par metodoloģijām, kā tad pētīt mākslu un kā izmantot pētniecību mākslas produktu radīšanā. Otrs tāds ļoti spilgts sadarbības aspekts un veiksmīgs bija divas vasaras skolas, kas jādomā pēc tās atsaucības un veiksmes kļūst par regulāru notikumu. Arī turpmāk bija Latvijas Nacionālās bibliotekas un Latvijas Mākslas akadēmijas kopīgi rīkotā vasaras skola studējošiem. Pirmā vasaras skola fokusējās uz fotogrāfijas mantojumu, un otra devās ekspedīcijā un pētīja rakstus un rokrakstus. Un šeit ir arī fotogrāfija no šovasar notikušās vasaras skolas. Sadarbības zinātnisko rezultātu izstrādē. Viss tāds skaistākais kopdarbs ir šis izdevums, ko arī visi klātesošie ir acīm redzot saņēmuši. Tas ir Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūta izdotais krājums Letonika, kas ir iekļauts arī Skopus indeksētajā datubāzē. Un šis viens izdevums tātad tika kopīgi radīts, kopīgi izstrādāt ideju, un tur ir raksti no pētniekiem, kas ir iesaistīti šajā programmā, un tur var tādā labā kopsavilkumā redzēt to tēmu spektru, ko mēs esam pētījuši. Kopīgās konferences, tās es neuzskaitīšu šī, un rītdienas 5 konferences ir tikai dažas no tām konferencēm, kuras ir kopīgi notikušas šo gadu laikā, un man liekas, tur tā tīklošanās ir ļoti veiksmīgi notikusi. Teātra apakšprojekts, arī par ko stāstīs kolēģis vēlāk, ir arī viens no tādiem paraugiem, kur ļoti integrēti no pašas pirmās dienas sadarbojās divas institūcijas, un tas ir droši vien tas, uz ko mēs varbūt tieksimies arī tālāk plānojot, jo nākamos pētījumu projektus. Vairāk šādas te sadarbības savstarpējās, un tur es ceru, ka satikšanās, tīklošanās klātienē, kas mums ir iespējama šajā nedēļā, gan konferencēs, gan noslēguma pasākumā, noteikti veicinās jaunu ideju rašanos un tādu jaunu kopīgu gan publikāciju tālāk izstrādi, gan jaunu apakšprojektu uzsākšanu kopīgā sadarbībā. Paldies!